Re! Viss ēters ir te! Latvija pašnāvības skaita ziņā ieņem gan augstas pozīcijas sliktā nozīme Eiropas Savienībā. Ik gadu Latvijā tiek veiktas aptuveni 300 pašnāvības. Iespējams, reālā mirstība no pašnāvībām ir vēl augstāka, jo ir gadījumi, kad pašnāvības slēpjas zem citiem nāves cēloņiem, piemēram, autoavārijām. Mēs kā krīžu tālrunis saņemam zvanus. Vidēji tie ir 10-15% zvanu, kuros pastāv pašnāvības domas. Tāpat laikā, pēdējā laikā, šo zvanu skaits ir pieaudzis. Bet kā tad tuviniekam pamanīt, ka kādam ir pašnāvības domas un kā šādā situācijā pareizāk rīkoties? Pirmkārt, jāsaprot, ka nelaimē nonākušais ļoti mainīs savu ierasto uzvedību. Ja tuvinieki pamana, ka kaut kas nav īsti labā, lāgā, tas nekad nebūs kaut kāds viens noteikts simptoms. Te varētu būt divas tādas galējības un tad pa vidu dažādi stāvokļi. Viena galējība varētu būt, ka tuvinieki pamana to, ka viņu rats, draugs ir kļuvis mazāk aktīvs, pasīvs un nerunīgs, vai varbūt tieši otrādi runīgs, bet tādā pažīgi trauksmainā veidā, ar tādu aizskaitinājumu, ar tādu īgnumu, ar tādu vainošanu pret visu pasauli. Otra situācija ir tieši pretēja. Cilvēks pēkšņi kļūst pārāk līksms un priecīgs, staigā 5 cm virs zemes. Ar šādu eiforiju tiek mēģināts noslēpt no pārējiem, cik patiesībā slikti jūtas. Protams, nevienmēr tas var novest līdz pašnāvībai, bet prātīgāk būtu mēģināt ar cilvēku aprunāties. Viena lieta, kas ir nepieciešams, tā ir sadzirdēšana, jo, ja mēs atstājam pašnāvību nepamanīt, tad cilvēks ar tām domām paliek viens pats. Un pašnāvību doma gadījumā ir raksturīgs tas, ka cilvēks neredz citu izēju, jo jāsaprot, kas ir pašnāvības pamatā. Pašnāvības domas pašas no sevis nepāries. Nepalīdzēs arī veselīgs uzturs vai sportošana. Visgudrāk būtu meklēt speciālistu palīdzību, pirms tam iedrošinot nelaimē nokļuvušo. Pat tad, ja cilvēks negrib runāt un nevēlas meklēt speciālistu palīdzību, ir iespējams viņu pierunāt. Tas ir jautājums par mīlestību. Tad tas tuvinieks vai tas draugs, kurš šim pacientam ir blakus, ir izšķirošs svarīgi. Vai šis blakus esošais cilvēks patiesi šā mīl un izjūts tādu tuvību un mīlestību pret nu pats saslimušo cilvēku. Un tādā gadījumā, ja mēs mīlam, mēs sevī varam atrast ļoti daudz pacietības, ļoti daudz īstos vārdus sameklēt. Un vienkārši runāt par to, cik tu man esi mīļš, svarīgs un nepieciešams. Un es vēlu labu, varbūt, ka tā pirmā vizīte tev varētu šajā gadījumā būt pēc mana lūguma. Nevis pēc mana pavēles, nevis tāpēc, ka es uztraucos, ne. Bet es redzētu to, kā vērtīgu tev, un vai tu varētu uzticēties, ka tam, ko es tev redzu kā vērtību, es to redzu kā labumu tev dodošu. Ja nav neviena, ar ko aprunāties, tad krīzes sāsinājuma brīdī ikvienam ir iespēja zvanīt uz krīžu un konsultāciju centra Skalbes atbalsta tālruni. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.